draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulu Koelju grāmatas Ceļavārdi gaismas bruņiniekam. Vienmēr izvilcis zobenu, gaismas bruņinieks cērt. Viņš cērt, lai pavērtu ceļu, lai kādam palīdzētu vai atvairītu briesmas. Taču zobens ir lepns, un tam netīk sava asmens laismas zibināt bez mērķa. Tāpēc gaismas bruņinieks nekad nedraud. Viņš uzbrūk, aizstāvas vai bēg. Visas šīs darbības ir daļa no kaujas. Taču kauja nav tukša mēles kulstīšana par gaidāmā trieciena spēku. Bruņinieks allaž uzmanīgs seko sava zobena kustībām. Tomēr viņš nedrīkst aizmirst, ka arī zobens uzmanīgs seko sava saimnieka kustībām. Jo raugi, zobens nav domāts, lai to turētu rokā, un vārstītu muti. Stāsts, protams, ir par rīcību, izlēmīgu rīcību. Taču ieroča metafora ir diezgan precīza un palīdzoša. Īsti vairs neatceros kontekstu, bet reiz kaut kur lasīju padomu, ka pašaizsardzības nolūkos nedrīkst izvilkt ieroci un vienkārši draudēt uzbrucējam. Ar izvilktu ieroci ir jāšauj. Tas tādēļ, ka uzbrucējam iespējams arī ir ierocis, un viņš ieraudzījis pret sevi vērstu šaujamo, panikā vai dusmās var izšaut pirmais. Ieteikums bija darīt visu iespējamo, lai izvairītos no šaujam ieroča izvilkšanas vispār. Taču, ja tomēr izvilkts, tas uzreiz jāliek lietā. Citādi iznākums var izrādīties sliktāks nekā iecerētais pabaidīšanas efekts. Par laimi, dzīvojot miera laikos un puslīdz drošā vidē, mēs šo padomu tiešām varam uztvert kā tēlainu salīdzinājumu izlēmīgai rīcībai vispār. Spēja rīkoties, paveikt kaut ko konkrētu, mums nav dot tādēļ, lai mēs to, kā sacīts, turētu rokā un vārstītu muti. Protams, to var darīt, un daudzi tā rīkojas, respektīvi nerīkojas, bet tukši kulsta mēli. Lai gan tas, protams, nav tik vienkārši. Mēs esam izveidojuši sabiedrību, kurā izteiktiem vārdiem mēdz būt tikpat liela ietekme kā konkrētai rīcībai. Piemēram, izsludinātu likumu gadījumā, vai tiesas spriedumu gadījumā, vai bildināšanas gadījumā, vai apsaukāšanās gadījumā, un tā tālāk un tā joprojām. Taču vienlaikus ir jāpiekrīt, ka nereti skaļi izteikti vārdi ir tikai kā krāšņas spalvas vai bravurīgi bļāvieni riesta laikā. Domāti vien kādu pievilināšanai vai citu aizbaidīšanai. Protams, tā var būt daļa no plašākas stratēģijas, lai beigu beigās īstenot savus mērķus, taču bieži vien tukša mēles kulstīšana ir vienkārši tukša mēles kulstīšana, kurai tiešām neseko konkrēta darbība. Viss atkarīgs no mūsu dzīves mērķiem un uzstādījumiem. Ja gribam dzīvē kaut ko sasniegt, ietekmēt, izmainīt, ir jādara, ir jārīkojas. Gaismas bruņinieks, kā pamanījām, cērt ar zobenu, lai pavērtu ceļu, lai kādam palīdzētu vai atvairītu briesmas. Viņš mācās būt rīcības cilvēks. Viņš uzbrūk, aizstāvas vai bēg. Visas šīs darbības ir daļa no kaujas. Gaismas bruņinieks ir sapratis, ka šajā pasaulē
nekas nenotiek pats no sevis. Pats no sevis palielinās tikai haoss un sabrukums. Mērtiecīgām pārmaiņām ir nepieciešama mērtiecīga darbība un izlēmīga rīcība. Lai mums ir izdevusies šī diena –